Galīgais lēmums vēl nav pieņemts, un Stradiņa slimnīcas sarunas ar būvniekiem Sijā Velve vēl notiks. Tomēr slimnīcas pārstāvi neslēp, ka būvniekam, kas būtiski kavē termiņus, slimnīca vairs neusticas. Slimnīca prasīs papildu nodrošinājumu un pierādījumus, ka būvnieks spēj izdarīt solīto, pretējā gadījumā apsverot iespējas pārtraukt līgumsaistības ar Sijā Velve. Mums ir pamatotas bažas, ka gan līguma termiņš, gan arī iespējams kopējā projekta izmaksas var augt. Būvdarbu kavēšanās dēļ slimnīca zaudēja iespēju apgūt 26 miljonu eiro ERAP finansējumu. Tāpēc tagad katrs būvnieku solis ir zem lupas. Eksperti slimnīcas vadībai norādījuši, ka tik lielā objektā kā Stradiņa ikdienu būtu jāstrādā 200 līdz 300 strādniekiem. Taču objektā ikdienā esot vien ap 100. Slimnīcas ekspertu ieskatā būvdarbu secība esot haotiska un tas esot cēlonis kļūmēm, piemēram pelējumam, kas izveidojies pagrabstāvā. Viena no Stradiņas slimnīcas obligātām prasībām pelējumu likvidēšanai ir pilnībā demontēt visu pagrabu līdz karkasam. Runa ir par 8000 kvadrātmetru. Būvnieki tam nepiekrīt. Sijā Velve ieskatā problēma gandrīz atrisināta. Šobrīd, principā, viss šis ir jau gandrīz novērsts. Nu, ir palikušas pēdējās lietas, mēs pie tā strādājam un saprotam, ko daram. Tātad vēl ir būvniecība procesā. Un šīs lietas tiks novērstas viennozīmīgi. Pēc atkārtotām pārbaudēm pelējums ir konstatēts citās pagrabu zonās, ka arī izskatās, ka viņš turp izplasties, tātad tas nav novērsts uz doto brīdi. Slimnīca turpina uzstāt, ka pagrabs jāizbūvē no jauna. Arī par citiem jautājumiem nav vienprātības. Mums ir skaidrs plāns un nepieciešamie resursi, lai objektu uzbūvētu 15 mēnešu laikā no šī brīža. Ir salikts grafiks, ir visi resursi un komanda. Slimnīcā savukārt norāda, ka būvnieki prasījuši termiņa pagarinājumu par 17 mēnešiem no brīža, kad tika noslēgta jaunā vienošanās. Tiesa, ja līgums ar Sijā Velve tiktu pārtraukts, arī tad slimnīcas pabeigšana varētu izmaksāt dārgāk un tapt ilgāk. Tas iespējams ir vienīgais, par ko pašlaik abas puses ir vienas prātas. Piebildīšu, ka Stradiņas slimnīcas jaunā korpusa projekta kopējās izmaksas ir 156 miljonu eiro. No tiem 101 miljonus eiro bez PVN ir būvniecības izmaksas. Zandu Uzola, Balodi Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.